Sveiki, es Jānis. Lielāko daļu savas dzīves pavadīju baidoties, tā kā slēpjoties. Un es pārāk daudz arī klausījos vēlnu, laikam. Ar to domu kaut kā, kad kā ticīgam man jābūt perfektam, es to perfekciju liku tā kā ārpusē, nevis iekšā. Un tad es biju norūpējies par to, ka es būtu citu cilvēku acīs labs. Bet kaut kā es nesapratu, ka tieši caur to, kas esmu atklāts, es, cilvēks ir perfekts. Un es saprotu, ka es izniekoju daudz savu dzīves laiku, vienkārši slēpjoties tā kā. Kas nāk gaismā, tas to par gaismu. Šeit man izdevās tikt tuvāk gaismai.